Pēdējā mēneša laikā daudz esam stāstījuši par dažādām nebūšanām ar dzelzceļu. Šur tur slēdz stacijas, šur tur ir ielguši remontdarbi, bet pavisam interesantu vēstuli saņēmām no Pabažiem. Tur pasažieru daudz, bet stacijas nav. Jāsaka, patiesībā tā ir tāda vēsturiska ēka, taču slēgta, jo izrādās, ka tā ir privatizēta, privāts īpašums. Bet kā tur ir patiesībā, uz Pabažiem devās Kristaps Puriņš. 4. studijas skatītājs vērsās pie mums ar jautājumu, lai mēs noskaidrojam, kas notiek ar Pabažu dzelzceļa staciju. Tā ir pamesta un nevienam nevajadzīga. Izdemolētā stacija, izrādās, ir ikvienam brīvi pieejama. Šeit, gaidot pavasari, ir dzerts alus, sisti logi un ieturēta arī kāda maltīte. Bet kā vietējie iedzīvotāji vērtē šo situāciju? Briesmīgi, jā, izskatās. Ko darīt? Vajag policijas, videokamera varbūt vajag. Skaisti viņa nav, varētu smukāk apgleznot, bet, ja jaunieši mācās rakstīt, kaut kur taču tas jādara. Kā jūs vērtējat to, ka jums Pabažos šāda te ir stacija? Ir žēl. Agrāk viņa tāda vēl neizskatījās. Tā diezgan apkaunojuši. Pat tās jūra, veikals, velo muzejs. Droši vien jau kaut ko vajadzētu darīt lietas labā. Vismaz, lai viņi kaut necik pienācīgi izskatītos. Pirms vairākiem gadiem šajā stacijā atradās veikals, kas tika slēgts. Kopš pagājušā gada 8. septembra šeit vairs nav iespējams iegādāties biļetes, un pati ēka ir kļuvusi par biedējošu ērmu, no kura jēgas nav nekādas. Vai tiešām Saulkrastu novada doma nespēja vai arī negrib risināt šo nērto situāciju? Nevienam no Saulkrastu novada domas pārstāvjiem šodien nebija brīvas 10 minūtes, lai sniegtu mums komentāru par Pabažu dzelzceļa staciju. Saņēmām vienu e-pastu. Zemes gabala īpašnieks, uz kuru atrodas Pabažu stacija, ir satiksmes ministrijas personā. Savukārt pēc zemes grāmatas datiem ēku īpašums Pabažu stacija zemes grāmatā nav reģistrēts. Saulkrastu novada doma ir vairāk kārt vērsusies pie Latvijas dzelzceļa, lai tiktu sniegta informācija par šīs ēkas piederību. Savukārt Latvijas dzelzceļš informē, ka jau pirms gandrīz 10 gadiem, 2005. gadā, Pabažu stacijas ēka tikusi pārdota privātpersonai, kura nav ievērojusi pirkuma līguma nosacījumu, īpašumu reģistrēt uz sava vārda. Tāpēc pērn 2. jūnijā Latvijas dzelzceļš ir pat vērsties tiesā pret jauno īpašnieku, lai tas tiktu izdarīts. Par savu pienākumu sakārtot šo staciju neuzskata ne Saulkrastu doma, ne arī Latvijas dzelzceļš, jo likumā ir noteikts, ka par ēkas stāvokli ir atbildīgs īpašnieks. Diemžēl informācija, kas ļautu noskaidrot, kurš tad ir šis noslēpumainais un šmucīgais īpašnieks, nav publiski pieejama. Pat Saulkrastu novada doma, kuras teritorijā šis nesmukums atrodas, var tikai fiksēt administratīvos pārkāpumus par nesakopto teritoriju un sastādīt soda protokolus, taču tiem nav adresāti. Pateicoties tam, ka mēs esam sākuši runāt par šo tēmu, pirmais solis jau ir izdarīts, kurš katrs vairs šeit iekļūt nevarēs. Bet kad šī stacija tiks savest kārtībā, to neņems atbildēt neviens.